Ah, tagad es no nulles sāku, ja? Jā, to skalu var redzēt. Nu? Tad uz augšu bīdot, tur tā skala griežās. Un jūs redzat ciparus, cik augsts. O, jēziņš, tas ir kā 25 metri, oj, vairāk. Vairāk, 30. Taču 30 metri augsts koks. Un ar šitādu verķīti tu vari noteikt uzreiz, kā teikt, nu, bet šitā tad sanāk tā vecā nezinātniskā metode. Jā. Un tas skaneris to var pats visu izdarīt, nu, ja? Jā, tā ideja ir var mērķi tādu, ka varbūt to varēs izmantot tieši aizstājot parasto staigāšanu pie katra koka mērīšanu ar augstumēru katram atsevišķiem kokam augstumu. Tā vietā mēs varam izmantot skaneri. Mārtiņ, tad tagad šitas galvenais aparāts spēj 360 grādus ap mums, ieskaitot mūsu pašus, ja? Redzēt mežu. Nu, praktiski, jā. 360 šitā, 270 šitā, jo nu, uz laju viņš pats sev priekšā ir. Bet nu, tas arī nav vajadzīgs, kas ir zem viņa. Nu labi, noskanēt, tas ir smuki. Nu, baigi tāds futuršoks, bišķiņ kaut kas no Matrixa. Bet tā lielākā jēga, kur tur tā zinātne tajā visā? Tas, ka mēs dabonam koku stumbru, tur precizdāt 1 mm. Viņa tilpuma, principā, jo viņš jau no visām pusēm ir redzams, un mums viņš ir, mēs tilpumu viņam dabonam ļoti, ļoti precīzi. Mums arī ir ideja mērīt viņu, pieņemsim, mēs varam nomērīt šogad, nomērīt pēc gada, salīdzināt. Mums iepriekš bija tik kubikmetru mežā, tagad ir tik. Dabisko pieaugumu. Ar to gan jūs varētu daudziem latviešiem atbildēt, vai tad ir tā, ka mēs pastiprināti un negausīgi daudz izcērtam? Bet es domāju, ka tas tā nav. Jo ar reālo situāciju redzot, tomēr tas pieaugums, kas ir katru gadu arī šādās cirsmās, un arī pēc tam tas viss izcirstais tiek atjaunots un tiek stādīti jauni meži, un es domāju, tas viss kompensē. Attiecīgi, jūs mazmaz bērniem būs vēl ko cirst un cirst šajā valstī, ja? Noteikti arī vairākās paudzēs vēl noteikti. Jūs man nomierināt, man pilnīgi tāda ticība radās tam skanerim, ka viņš spēja atrisināt latviešu galveno uztraukumu par tām cirsmām.